Labdien, cienījamie kolēģi! Kvalitatīvi projekti un renovācijas sākas ar speciālistiem, kuriem ir atbilstoša izglītība, un tādēļ ir būtiski, lai mēs varētu šos speciālistus norādīt Bukmersantu reģistrā. Šī informācija ir publiski pieejama, lai mūsu pakalpojumu pieprasītāji varētu atrast informāciju par profesionāliem pakalpojumu sniedzējiem. Tādēļ es jums nedaudz pastāstīšu par Bukmersantu reģistru. Bukmersantu reģistrā ir jāreģistrējas būvniekiem, kas sniedz pakalpojumus būvniecībā un kuri nodarbina certificētus speciālistus reglamentētajā jomā. Proti, tie ir inženieri izpēta, projektēšana, būvekspertīze, būvdarbu vadīšana un būvuzraudzība. Bukmersantu reģistrs ir izveidots 2005. Gadā un šobrīd ir darbos jau 7 gadus. Un šeit mēs varam redzēt aktīvo bukmersantu skaitu, sākot no Bukmersantu reģistra dibināšanas laika. Mēs šobrīd redzam pozitīvu tendenci. Šeit ir redzams 11. 12. Gads, kā aktīvo bukmersantu skaits atkal sāk pieaugt. Uz 31. Oktobri Bukmersantu reģistrā aktīvie bukmersanti ir 4865. Tātad mums ir bijuši vairākas problēmas. Sākot no 2005. Gada ir bijusi situācija tāda, ka 10. Gadā mēs esam secinājuši, ka ir problēma ar certificēto speciālistu norādīšanu Bukmersantu reģistrā. Bija izveidojusies situācija, ka viens un tas pats būvniecības speciālists tika nodarbināts 20 un vairāk uzņēmumos, kas reāli nav saprotami, un tas arī mazina šo būvniecības kvalitāti, jo mēs saprotam, ka fiziskā persona, viena persona nevar uzreiz būt 20 dažādās vietās un sniegt kvalitatīvus pakalpojumus. Laika gaitā mēs esam veikuši arī uzlabojumus Bukmersantu reģistrā. 11. Gadā ir ieviesta valsts nodeva. Varbūt pirmajā skatījumā liekas, nu kas tas par uzlabojumu, jo būvniekiem ir jāmaksā par reģistrācijas darbībām Bukmersantu reģistrā. Bet mēs bijām nonākuši pie slēdziena, ka dati Bukmersantu reģistrā diemžēl nav aktuāli, jo bieži vien Bukmersanti ziņas nesniedz, nav norādīts aktuāls Bukmersantu nodarbināto speciālistu saraksts. Un tādēļ tika ieviešie valstu nodeva, un arī mēs intensīvāk pievērsāmies Bukmersantu izslēgšanai no Bukmersantu reģistra, jo paralēli mēs noslēdzam arī vienošanos ar valsts ieņēmumu dienestu par datu pārbaudi. Tas nozīmē, ka gadījumos, ja Bukmersants sniegtā informācija par speciālistiem nesakrīt ar valsts ieņēmumu dienestā norādīto, Bukmersanti diemžēl tiek izslēgti no Bukmersantu reģistra. Esam samazinājuši arī iesniedzamo dokumentu daudzumu Bukmersantu reģistrā. Ja sākotnēji mēs lūdzām iesniegt daudz un dažādas kopijas par darba līgumiem, par komersantu reģistrācijas apliecību certifikātiem, tad šobrīd mēs esam maksimāli samazinājuši iesniedzamo dokumentu daudzumu, kā arī samazinājuši reģistrācijas laiku Bukmersantiem, kas iesniedz dokumentus elektroniski. Ja papīra formātā dokuments iesniedzot, maksimālais termiņš ir 10 darba dienas, proti 2 nedēļas, tad elektroniski iesniegto dokumentiem izskatīšanas laiks ir nedēļa. Kā arī esam nodrošinājuši atsevišķu informācijas iesniegšanu Bukmersantu reģistrā bez droša elektroniskā paraksta, bet elektroniski.
šīs ir šīs ikgadējās informācijas atskaites, kas ir jāsniedz vienreiz gadā, kā arī iespējams norādīt informāciju par atbrīvotiem speciālistiem arī elektroniski. Bet paralēli arī var iesniegt visus dokumentus elektroniski, ja ir arī, nu, ja ir droši elektroniskais paraksts. Esam palielinājuši sankcijas par nepatiesas informācijas sniegšanu. Ja mēs iepriekš konstatējot neatbilstības lūdzām bukmeštantiem paskaidrojumus, tad diemžēl to mēs vairs nedarām. Mēs pamatojoties uz informāciju citās valsts informācijas sistēmās, diemžēl bukmeštants no reģistra izslēdzam. Bet ir otra iespēja. Ļoti bieži bukmeštants saka, no ko lai dara, speciālists atbrīvots, cits vietā nav pieņemts, kā rīkoties. Nenorāda saulēcīgu informāciju par atbrīvotiem speciālistiem. Mēs šobrīd piedāvājam iespēju apturēt reģistrāciju uz laiku līdz 6 mēnešiem. Tas nozīmē, ja bukmeštantam ir radušās kādas problēmas vai ar speciālistiem vai ar pasūtījumiem, viņš var izmantot šo iespēju un jebkurā laikā, tad, kad biznesis ir atsācies, atjaunot reģistrāciju bukmeštantu reģistrāciju. Tas arī ir bez maksas. Šobrīd mēs redzam, ka šādu iespēju izmanto 2% no visiem aktīvajiem bukmeštantiem. Savukārt šogad mēs esam pārskatījuši arī valstu nodavas, ja iepriekš par speciālistu norādīšanu bukmeštantu reģistrā bija paredzēta valstu nodava, šobrīd šī nodava ir atcelta, nodavas ir tikai par reģistrāciju un par atkārtotu reģistrāciju, bet jāņem vērā, ja mēs esam izslēguši bukmeštantu par ziņu nesniegšanu vai par nepatiesu ziņu norādīšanu, tad atkārtotas reģistrācijas gadījumā valsts nodeva jau ir 250 lati. Paralēli regulējumam mēs arī nodrošinām informāciju ekonomikas ministrijas mājaslapā. Tur ir pieejama gan detalizēta informācija, gan veidlapas, gan arī publiski pieejams pats bukmeštantu reģistrs, kur gan paši bukmeštanti, gan klienti var iegūt informāciju, aktuālu informāciju par bukmeštantiem, par juridiskajām personām, kas sniedz pakalpojumus būvniecībā, un šeit ir arī redzams bukmeštantu nodarbināto certificēto speciālistu saraksts. Kā tāds pluss varbūt arī ir tas, ka tas nav noteikts regulējumā, bet mēs elektroniski informējam bukmeštantu par ikgadējās informācijas sniegšanas termiņu tuvošanās. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka bieži vien bukmeštants ir aizmirst šo it kā nelielo formalitāti, bet informācijas nesniegšanas gadījumā bukmeštants tiek izslēgts no bukmeštantu reģistra. Un savukārt atgriešanās reģistrā tas jau nozīmē lielo valsts nodevu. Nākotnes perspektīva. Šobrīd tiek izstrādāta būvniecības informācijas sistēma, kurā tiks iekļauts arī bukmeštantu reģistrs un certificēto speciālistu reģistrs. Līdz ar to tiks nodrošināts arī e-pakalpojums komersantiem. Tas nozīmē vēl vairāk samazināt nepieciešamo laiku, lai iesniegtu aktuālo informāciju. Nebūs nepieciešams personīgs kontakts ar bukmeštantu reģistra darbiniekiem ar klientu apkalpošanas centru, to varēs izdarīt elektroniski. Kā arī tiks nodrošināts saskarnes ar dažādām valsts institūciju informācijas sistēmām, tas ir uzņēmuma reģistrs, valsts ieņēmuma dienesta reģistri, datu bāzes, iedzīvotāju reģistrs, jo bieži vien arī ir problēma ar certificētiem speciālistiem, jo laicīgi netiek nomainīta informācija par uzvārdu maiņām, varbūt var līdz ar to rasties kādas problēmas šajā informācijas nesakritībā, kas ir norādīts certifikātā un tas, kas ir redzams mūsu datu bāzē. Ļoti liels pluss manā izpratnē arī šie sistēmā ģenerētie automātiski atgādinājumi. Bukmeštants varēs saņemt informāciju par to, ka viņa speciālistam
tuvojas certifikātu beigu termiņš vai darba līgums, kas noslēgts uz laiku, tūlīt būs beidzies un līdz ar to nepieciešama jauna informācija, tāpat arī par igadējo informāciju un dažādām citām aktualitātēm. Tas veicinās vēl ātrāku informācijas apmaiņu bukmersantu reģistrā un informācijas patiesumu skatoties publisko reģistru. Tas būtu īsumā arī viss, varbūt vienīgais es varu pateikt vēl par, kaut gan es saprotu, ka šeit visi ir profesionāļi un jau arī būvniecībā strādājoši juridiskās personas, bet vēlreiz atgādināt, ka šobrīd, ja maina informācija, ir nepieciešams tikai iesniegums, papildus nekādas kopijas nav nepieciešams, no iesniegumā, ja pievieno speciālistu, pašam speciālistam ir jāparakstās, bet iesniedzamo dokumentu daudzums ir samazinājies un atgādina to, ka, ja ir mainījusies informācija par speciālistiem nodarbinātiem, tad šāda informācija ir jāsniedz 10 darba dienu laikā no brīža, kad tas ir